Facciamo pure zero, la creazione di apprescissima. Guarda il video, rulli il tuo tesen vai visse al grip, non si nato, ne visse ma rudra che stai, sono... Ja, tā kā tā ir sanācis, kad es esmu nokļuvis Kanādā, kur ir ļoti, ļoti augsts. Šodien ir mīnus 40 grādi, ja. Nu, un tagad turpmākajās pāris 10 minūtēs būs māziņš ieskats manā jaunajā darbā, cik kāds tā nu viņš ir un ko es īsti daru, ja. Nu, tad labi skatīšanos. Bļā, es kā te ziemā riktīgi sniegi, ne? Ēdīts. Tā citādi ir žapot, ne? Tā, nu. Es lejā, tas arī galīja vienā visu. Nu, grūt, to nāc, ir prāk augšā, ja nāc. Nopurināt ledu. Kino draugiem. Mēs Eģiptā čālām.
No, das muss es nicht. Hans, kannst du noch Pyramide am Madraposen? Där är bär, nej.
god. Hey, so it says, how much pound? A lira. Look, that's lovely. Пиздец, кот завелся. Блядь. Nu, tagad es varu tiem, kuri tikuši līdz šai vietai kino, pasaucīt nedaudz pa Whitehorse, uz kuriem mēs vedam preces. Tas ir Kanādas Yukon Territories ziemeļrietumu pusē. 300 jūdzes no Aļaskas robežas, pēc kartes tā skatoties vienā līmenī ar Aļaskas dienvidiem. Darbs ir grūts, bīstams, smags, braucam divatā komandā 24 stundas un drusiņu vairāk šurp, tāpat apakaļ. Tad var dabūt atpūsties un atkal skriet. Protams, jā, kādas bīstamības šī ceļā ir. Šodien ārā ir mīnus 40 grādi augsts un varbūt arī līdz pat mīnus 50. Sniega vētras, meža dzīvnieki. Tāpat laikā nekur arī neaiziesi, jo, ja tiksi vilku bariņam klāt, tad ir, kā saka, pēdējais gājiens. Bet ne jau es pat bīstamību gribēju arī vispār parādīt un pastāstīt, bet gan par to, cik tomēr tā mežonīgā daba ir skaista. Un vai bizoņi ir cilvēkam bīstami? Nākamā mazajā sužetiņā. Paldies, ka skatījāties, draugi. Lai jums labs gads. Čau, čau. Nu, davai, kiši no ceļa nost. Ko tu apstājies? Ko? Ko tu te stāvi un bolēs? Nu, kad kiš no ceļa nos? Duraks. Sabrauks taču, nu? Davai. Davai, ej. Ej, nos no ceļa. Nu, kur tu tā iedams, draugs? Nē, tev nevajag ātrāk iet. Op. Tu redzēji, ko? Nu, ieliek durvīs, tad es vēl durvs ārā.